В Иезу Христу. Больше не умею. Daugiau nemoku. Ir notikusi liela kļūda. Yra nutikus didelė klaida. Ļoti liela kļūda. Labai didelė. Pavisam liela kļūda. Nu, iš viso didelė klaida. Jums vajadzēja būt mājās. Jūs turėjot būt namie. A man vajadzēja būt pie Lietuvas robežas Skaiskalnē. O aš turėjau būti Skaiskalnē prie Lietuvos sienos Latvijai. Mani sauc Andrejs. Aš vardu Andrejs. Uzvārds man ir ļoti salts un uzvārds ir Mediņš. O pavardē yra Mediņš. Pa lietuviškai Mediņš. Lietuviškai Mediņš. Mediņš. Medutis. Medus, vo, medus. Medutis. Medus, super. Ne, tā ir tiešām liela kļūda. Tā yra tikrai didelė klaida. Jo es jau nedaru neko. Es aš nieko neveikiu. Redziet, visu dara viņš. Aš nieko, matot, viską daro jisai. Un to es cenšos darīt katru dienu. Ir tai aš stengiuos daryt kiekvieną dieną. Laist muļķi. Durnių voliot. Izlikties par muļķi. Tokiu atrodyt. Jo tas ir, tas ir, tā ir daudz vieglāk. Nes taip yra daug lengviau. Un es ceru, ka man izdosies jums palīdzēt to saprast. Ir tikiuosi, man pavyks leisti jums tai suprasti. Kad nekas nav labāks izlikties par muļķi. Kad nieko nėra geriau, nei atrodyt kvaileliu. Jebkurā dzīves situācijā, katrā solī, izlikties par muļķi. Kad ir kas nutiktu visose gyvenimo situācijose, atrodyt kvaileliu. Un nekas nav skaistās, ka par tevi smējās. Ir nieko nėra gražiau, kai iš tavęs juokiasi. Kad tevi apsmej. Kai iš tavęs tyčiojas. Kad tevi nepieņem. Kai tavęs nepriema. Tas ir tik skaisti. Tai yra taip gražu. Jo tad tu kļūsti līdzīgs mīlestībai. Nes tada tu panašiai į meilę. Kas lauž visus stereotipus priekšstats par mīlestību. Kas laužo bet kokius stereotipus apie meilę. Tas būs vēlāk. Tai bus vėliau. Esmu dzīvis 8 bērnu ģimenē. Esu gimęs 8 vaikų šeimoje. Un mana mama bija polieta pēc tautības. Ir mana mama buvo Lenkė tautybės. Ļoti līdzīga Rūtai. Panaši labai Rūta. Maziņa. Mažytė. Man, vot šitie te. Va čia man. Tētis bija vot tā kā es. O tētis buvo taip kaip aš toks. Vot tā kā Antanas. Nu, panašus į Antaną. Un mama bija ļoti ticīga. Mama buvo labai tikinti. Viņa bija ļoti ticīga. Jau bārene kopš 3 gadiem. Bārene, bez rodiķeļa. Jinai buvo našlaite no 3 metų. Un viņai bija tikai 3 klašu izglītība. Ir jinai tik tais 3 klases baigus. Bet neprātīga dzīves pieredze. Bet jinai labai turėjo... Milzīga sirds gudrība. Didelė širdies išmintė. Esam dzīvojuši padomu senības laikos. Gimē mēs Sovietu sąjungoj. Un mans tētis bija partijas sekretārs, partijnieks. Mano tētis buvo partietis. Mani vecākie brāļi, māsas partijnieki. Mano broļi, sesis irgi partija. Es arī biju oktobrens. Aš irgi buvau spaliukas. Un arī biju pionieris. Tai dalyvavau toje veikloje. Vienmēr gatavs! Visada pasiruošęs. Pionieris. Nu, pareizi, ja? Teisingai. Un viss beidzās vienā dienā. Ir viss baigiasi vienā dienā. Kad mana pamata skolā. Kai mano mokykloje. Mana klasaudzinātāja. Mano auklētoja. Uzzināja, ka es mācos spēlēt ērģeles Skaiskalnes baznīcā. Kai mano mokytojas sužinojo, kad aš mokinuosi vargonauts Skaiskalnes bažnyčiai. Un tā bija sestdiena. Tai buvo šeštadienis. Tur bija bēres. Buvo laidotuves. Un tur piedalījās mana klasaudzinātāja. Ir jose dalyvavo mano auklētoja. Un es no balkona arī ierauju, ka tur ir mana učene. Ir aš iš balkona pamačiau, ka ten yra mano mokytoja. Es divreiz skaļāk spēlēju un divreiz skaļāk dziedāju. Aš 2 kartus garsiau groju un 2 kartus garsiau giedojau. Un tas viss beidzās. Ir tai viskas pasibaigė. Pirmdiena. Pirmadienį. Atcerieties bērnību. Atsisveikinu su vaikyste. Ar ko vienmēr pirmdienas iesākās skolā? No ko prasidēdavo pirmadienī mokyklai? Līnija.
Linija. Linija. Liniuoti. Liniuoti, ja. Rykiuoti. Nu, rykiuotas. Rykiuotas. Nu, vat, rykiuotas nutika. Nu, rykiuoti. Un pirmais, kas nutika... Ir pirmais, kas nutiko. Visa līnija iesākās ar manu vārdu un uzvārdu. Andrei Mediņ iznāca ārā. Ir mani pakviečia, sako Andrei, išeik. Mēs šodien esam spiesti paziņot. Mēs šodien sužinojam. Tu vairs neesi labs pionieris. Tu nebesi geras pionierus. Jo tu spēlē baznīcā. Nes tu groji bažnīčiai. Es teicu, un es visu skolas priekšā. Ir aš visos mokyklos priekį. A kas tur slikts? Sakau, o kas čia blogo? Jūs aizmirsāt, tie bija padomju senības laiki. Jūs pamiršat, tai buvo Sovietu sąjunga. Un tajā brīdī bija pavēle man atsiet kaklaut. Ir kažkas norėjo man čia gerklę perpliešt. A es viņam nepieskāros. O man nerūpėjo. Un teicu, nedarīšu. Nieko ne, nu, nedarīsu. Un tad pionieri vadītāji teica. Ir pionieri vadovė sako. Tev jāņem kaklauts nost, tu nebūsi pionieris. Tau reikia nusimti tą pionieriaus juostelę, tu nebebūsi pionieris. Kaklaraištį. Un es teicu, ne. Sakau, ne. Ne jau tāpēc, ka es gribēju būt pionieris. Ne todėl, kad norėjau būti pionierim. Es šo kaklautu nesāju jau divas nedēļas. Aš šitą kaklaraištį nešiau jau dvi savaites. Jo es biju viņu sasējis tā. Nes aš jau būtu taip surišęs. Jo pa naktis vienmēr gulēju ar viņu. Kad naktī miegau su jau. Un kad gāju uz skolu, es vienmēr izvilku no maikas ārā un uzliku priekšā. Ir aš tiesiog, kai eidavu mokyklā, no maikas ten išsitraukdavu ir užsimesdavu priekį. Un tad pionieru vadītāji domā, ka viņi būs tulti liela varone. Ir šita pionieru vadovė norėjo būt tokia didvyrė. Un viņi pienāca klāt un gribēja man atsiet kaklautu. Ir jinai man priejo ir bandēja trišķi tā. Viņi tur moļājās, moļājās, moļājās. Man bandē. Un paziņo. Skolotāji, atnesiet šķērītes. Ir sako, mokytājā kitai, atneškit man žirklutes. Un tad bija ļoti iespaidīgi. Buvo įspūdinga. Pie mana kakla pielika šķērītes un... Un es nebiju vairs pionieris. Prie mano kaklo pridėjo tas žirklės, nukirpo ir nebebuvau pionierim. Un tā es biju brīvs no pionieriem. Ir taip tapu laisvas no pionierių. Dzīviet strauju priekšu. Gyvenimas eina greitai priekšu. Man nebija attiecības ar Dievu. Aš neturėjau santykio su Dievu. Bet baznīcā man patika. Bet man patiko būti bažnyčiai. Muzika. Muzika. Akustika. Akustika. Noskaņa. Skambesys. Tas man ļoti aizrāva. Mane tai labai lietė. Un tā es turpināju mācīties spēlēt. Ir aš taip toliau mokinausi groti. Un man skolotājs saprata, ka es esmu ļoti liels sliņķis. Ir mano mokytojas suprato, ka aš esmu labai didelis tinginis. Jo es šmaucos to, ka man ir vēl jaunāka māsa, kur labāk mācījās spēlēt. No notīm. Aš turēju sesi, kuri dar geriau už mane grojo. Un mans skolotājs saprata, ka es nemācos no notīm, bet es mācos no tā, ko cits nospēlē. Ir mano mokytojas muzikos suprato, ka aš mokinuosi ne iš natų, o iš taip, kaip aš matau, kaip groja mano sesi. Un viņš ļoti ātli man iepazina un saprata, ka viņš man nemocīja, nelika atcīties notis, un es nepazīstu notis, nepažīstu. Ir aš taip ir neišmokau, ir manęs nevertė mokintis natų, aš taip ir neišmokau, nepažįstu. Un es joprojām man patīk spēlēt citiem uz nerviem. Ir man vis dar patinka groti kitų nervais. Beidzās mana pamatskola. Baigėsi mano vidurinė mokykla. Sāku studēt par dendrologu. Pradėjau studijas dendrologijos. Skaists laiks. Gražus laikas. Nekad nedomāju, ka varētu kādreiz būt priesteris. Niekada negalvau, kad galėčiau būti kunigu. Man patika meitenes. Man patiko mergaitės. Man patika dārzi, puķes. Patiko sodai, patiko gėlės. Un tā es beidzu tehnikumu. Tai baigiau tehnikumą. Nedaudz bija iespēja jau pastrādāt Bauskā, tas ir pie Lietuvas robežas. Teko padirbēt Bauskoj, kas yra netoli Lietuvos sienos. Un tad man iesauc armijā. Ir tada mane pakvietė į pašaukį į armiją. Tā sākās mana īstā skola. Tada prasidėjo mano tikroji mokykla. Man iesauc karā Afganistānā. Turėjau vykti į Afganistaną. Tie ir padomsenības laiki. Vėlgi, tai yra sovietų laikai. Un mani nozīmē
Učepkā, turpat pie Afganistānas robežas, Kukuškā. Gavau Kukušā, Dagūzē. Kukuškā. Kažkokiem tai postē gavau, nu, tā prasme, savu užduotim. Un sakarā ar to, ka ļoti trūkst Afganistānas teritorijā dvēseļu un svaigas gaļas. Ir kadangi labai trūk Afganistāne sveiko maisto ir mėsos. Mana učepka vai manas mācības ilga tikai 2 mēnešus. Ten, nu, trūko tu paprasčiausių dalykų, mano mokymai trūko tik 2 mēnesius. Un kādā naktī mūs visus piecēla augšā. Ir viena naktī mūs visus pakēlē. Mēs bijām vairāk kā 200 zaldātu. Mūsu buvo virš 200 karių. Iekrāmēja pasta lidmašīnā. Krovē mūs į lėktuvą. Un ielidojam Afganistānas teritorijā Kabulā, lidostā. Ir mēs į Kabulo oro uostą atskridom. Pretī mūs sagaidījam. Mūsu laukē. Kāds bariņš zaldātu. Kažkoks tai burīs karių. Kuri daļa bija uz ratiņkrēsliem. Kurie buvo neįgaliojo vežimėliuose. Kuram norauta roka, kuram nebija kājas. Kas be rankos, kas be kojos. Kuram bija aptīta galva. Kas ten pusē galvos neturėjo. Un viņi mūs sagaidīja ar tādiem ļoti spēcīgiem svētību vārdiem. Ir jie mūs pasitiko su tokiais labai stipriais žodžiais. Jūs nomirsiet. Sako, jūs čia mirsit. Vy zdohnite. Jūs čia numirsit. Ja? Jums nebūs iespēja izdzīvot. Jūs neturėsit galimybės išgyventi. Bet mēs esam laimīgi. Bet mēs esam laimingi. Mēs esam invalīdi. Mēs esam neįgalūs. Bet mēs braucam mājās. Bet mēs vykstam namo. Tas bija mana pirmais priekšstats par Afganistānu. Tai buvo mano susitikimas su Afganistānu. Tajā brīdī nekas nemainās. Tā akimirka niekas nesikeitė. Palīdzējām iekrāmēt, sagruzīt šos invalīdu puišus. Padējām įsodinti šitos neįgaliuosius. Tenai pašā pasta lidmašīnā. Į tą mūsų lėktuvą, su kuriuo atskridom. Lidost atrodas starp kalniem. Oro uostas yra tarp kalnų. Nekas nenotiek tajā brīdī. Nieko neįvyksta tā akimirka. Un es redzu, kā paceļās ieskrienās lidmašīna. Ir aš matau, kaip įsibėgėja tas lėktuvas. Ar laimīgiem cilvēkiem viņi bija kādi 150. Su šitais laimingais 150 žmonių. Kur ir invalīdi, bet atgriežas mājās. Su šitais neįgaliaisiais, bet jie vyksta namo. Un bija ļoti skaisti novērot, kā paceļās lidmašīna un... Ir buvo labai gražu žiūrėti, kaip tas lėktuvas pakyla. Un tajā brīdī, kad viņi mēģina pagriezties īstajā virzienā. Ir kai jie bando suktis į tą kryptį, kurie turės skrist. Jo es vienkārši sekoju līdz. Nes aš akimis seku tā. Un redzu vienā brīdī. Ir aš matau vieną akimirką. O, super. Nu, čia nereikia verst. Un interesantas sajūtas. Labai įdomus jausmas. Viņi novēlēja mums nomirt. Jie mums palinkēja mirt. Bet nomira viņi. Bet mirē jie. Visi. Visi. Jo tajā brīdī sākās kārtēja apšauda. Ir to metu prasidēja apšaudimas. Tieši uz pret lidostu. Būtent oro uostu apšaudimas. Un pirmie aizgāja bojā tiešai lidlaukā tieši tie, kas lidoja laimīgi mājās. Ir pirmieji, kurie žuva, būtent tie, kurie skrida namo. Tas bija mans pirmais priekšstats par manu turpmāko dzīvi. Tai buvo mano pirmas toks palaiminimas mano tolimesniam čia buvimui. Nekas jau nav mainījies. Niekas nepasikeitė. Ja jūs nedaudz, es ceru, nedaudz sekot līdz Ukrainai. Ir aš labai tikiuosi, kad jūs truputėlį sekat Ukrainos įvykiams. Tad, tur notiek tieši tā pat. Ten vyksta tas pats. Un... Noteikti ļoti krasas kaujas, sarkanas, tādas ļoti stingras kaujas. Ir labai tokios stiprios susigrūmimai, tā prasme, kovos, susižaudimai. Un Dievs jau ļoti ātri mani no tā pasargā. Ir Dievas labai greitai mani no to apsaugo. Es tieku ievainots, sašauts, sauršauts. Aš mane sužīdžia, mane pašauna. Un tad, kad es nācu pie samaņas. Ir kai aš bandau išsigelbėt. Es biju laimīgs. Aš buvau laimingas. Es domāju, ka man tūlīt sūtīs mājās. Es galvoju, o, mane to es jūs namo. Noturēju laiku hospitāli.
palaikėt šiek tiek ligoninį. Un atkal atgriezos ierindā. Ir teko grįžti rikvēt. Un tā paiet vairāk kā 8 mēneši. Ir eina taip 8 mēnesi. Un es tieku sašaucot, ievainots otro reizi. Ir mane pašauna tampu sužīstas antrā kartā. Un tas bija daudz smagāk nekā iepriekšo reizi. Ir tai buvo daug rimčiau negu pirmajai kartā. Un tad vienlaicīgi saslimst ar malāriju, ar botkinu. Ir to pačiu metu susirgu malārija. Ilgi atrodos komā. Ilgai būnu komoj. Un tad, kad atmostos. Ir tada, kai atsibundu. Domāju, braukšu mājās. Važiuosiu namo. Bet notiek kaut kas ļoti interesants. Bet notinka kažkas labai įdomus. Tad, kad mani nozīmēja uz Afganistānu. Kai mane paskīrīja Afganistāna. Es ļoti mīlēju savus vecākus. Aš labai mīlēju savo tevus. Es ļoti mīlēju savu ģimeni un centos pasargāt no visa tā, ko es daru. Aš labai mīlēju savo visą šeimą ir aš labai norėjau jos apsaugot no viso to, kas vyksta. Un mana ģimene īstenībā nezināja, ka es dienēju Afganistānā. Ir jie nežinojo mano šeima, kad aš esu Afganistāne. Jo es iemācījos melot. Nes aš išmokau melot. Bet skaisti melot. Gražiai melot. Un man viens no maniem klases biedriem dienēja Vācijas teritorijā. Ir vienas iš mano klasioku buvo paskirtas į Vokietijos teritoriją. Jo tad, kad es zināju, ka man nozīmēs uz Afganistānu, es teicu, vispirms sarakstamies, jo es gribu zināt, kur tu atradīsies. Tai aš sutariau su savo draugu, kad, kaip sužinau, kad mani Afganistāna paskīrē, kad, kur mano tas draugas bus. Un tad es nolēmu, kad visas vēstules, ko es rakstīšu it kā no Vācijas. Tai aš tada nusprendžiau, kad visas laiškas, kurios aš rašysiu šeimai, rašysiu sūtīšu tarsi mano draugam. Siūsiu savo draugui. Viņš pārliks konvertes. Jisai perdės į laišką, į kitą laišką. Un mano mēmi saņems vēstulim. Į kitą voką ir mano mama priims. Wow, Andrejs atsūtīja vēstuli no armijas. Ir galvos mano mama, o mano sūnus atsiuntė man laišką iš Vokietijos, iš kariuomenės. Un nevienā no vēstulēm nekad nebija rakstīta patiesība. Ir nei vienam laiške niekada nebuvo parašytas žodis tiesos. Atrodoties karā, man vajadzēja visu laiku izdomāt, kā tas ir dienēt kaut kur tālu nu, būt no kara. Tuo metu, kai aš buvau kare, man reikėjo įsivaizduot, sugalvot, kaip atrodytų nebūti kare, būti toli no karo. Es jums teicu, mana mēmē bija ļoti sirds gudrs cilvēks. Bet aš jums minėjau, mano mama buvo labai protingas žmogus. Un viņa sajūt, kad manas vēstules bieži līdzīgas ir kopijās. Ir pastebėjo, kad mano laiškose tarsi kopijos to tie laiškai. Bet tā vai tā, es biju laimīgs, viņa nezināja neko par to laiku, kameras dienē sākuma Afganistānā. Bet aš vis tiek buvau laimingas, nes pradžiai jinai nieko nenumanė, kad aš esu Afganistāne ir kas ten vyksta. Un tā mana dzīve turpinās. Ir mano gyvenimas tęsiasi. Līdz otrreiz es izveseļojos, atmostos no komas. Iki antro karto, kai aš išgiju, atsibunduju no komas. Un es saprotu, ka tas ir bijis ilgs laiks. Ir suprantu, ka tai buvo ilgas laiko tarpas. Un es saprotu, ka pirmais, kas man jāizdara, jāuzrakst vēstuli mājās. Ir suprantu, ka pirmas, ką reikia padaryt, tai parašyt laišką namo. Es paprasīju papīru un zīmoli. Paprašiau popieriaus lapo ir tušinuko. Un rakstu. Ir rašau. Mani mīļiem. Mano mīļimieji. Mani baigi forši. Man žiauriai gerai. Jūku prātā no garlaicības. Tiesiog kraustus iš proto no nobodulių. Paldies Dievam, ka šodien ir svētdiena. Ačiū Dievui šiandien sekmadienis. Noteikti skatīšos atkal filmas Ļeņina komnatā. Vēl žiūrēsiu kažkokį filmą Ļeņina. Un vakarā noteikti tieši uz pirti. Ir vakarē eisim į pirti. Baigi labā sajūta. Žiauriai geras jausmas. Rakstīt par kaut ko pilnīgi pretēju. Kas notiek manī pašā? Rašīt apie kažką, kas yra visiškai priešingybė, kas vyksta iš tiesų. Mani nepalaiž mājās. Manęs nepaleidžia namo. Mani tikai pārvieto uz citu pulku. Mane tiesiog į kitą pulką paskiria. Un es kļūstu par tēmētājs uz kaķušas. Ir aš tampu artilerijos stebėtojų, kur šauta prasme. Už 40 rubam. Kur tas 40 artilerijos vedinių paleisti. Man patik. Man patiko. Jo es šāvu. Nes aš šaunu. Bet es nezināju, uz ko. Bet aš nežinau, į ką aš šau. Man tikai iedeva kvadrāta kilometrus, jeb kvadrāta kilometrus, kuri jāiznīcim pēc 30 kilometriem. Ir man, nes man tiesiog dodavo maždaug koordinates, ten kvadrātinis kilometras ir maždaug šauk ten kažkas sunaikins. Un tā. Un tā mana dzīve turpinās. Ir mano gyvenimas tęsiasi.
notiek spraigas cīņas. Įvyksta susirėmimai kovos. Bet es vairs nesu nekur karstajos punktos. Bet aš nebesu tuose karštuose taškuose priekį. Un viss atkal mainās vienā dienā. Ir viskas vėl keičiasi vieną dieną. Kad atnāk mans draugs oficiers atpakaļ uz kazarmu, uz noliktavu. Kai atvyksta pas mane mano draugas karininkas į kazarmą. Un palūdz iedot vēstulē papīru. Paprašo, kad dočiau popieriaus laiškui. Un viņš rakstīja savu pēdējo vēstuli mātei. Ir es parašo paskutinį savo laišką mamai. Es sēdēju viņam pretī. Aš sēdēju priešais jį. Un vēroju. Ir žiūrėjau. Viņu vēstule. Jo laiškas. Bija pamatā slapja no viņa paša asarām. Jo beveik visas lapo popieriaus buvo šlapės no jo pačio ašaru. Un viņš teica, šī ir mūsu pēdējās dienas. Ir sako, tai yra mūsų paskutinės dienos. Mes nevietu neizdzīvosim. Mes nei vienas neišgyvensim. Neviens. Nei vienas. Un tā es vēroju. Ir tada aš stebiu. Ka viņš trīs dienas, trīs stundas. Kad jisai tris valandas. Rakstīja pēdējo vēstuli savai mātei. Rašė, tris valandas rašė paskutinį laišką savo mamai. Bet manī bija milzīga cerība, milzīgs prieks. Bet aš turėjau milžinišką džiaugsmą savī. Jo es biju pārliecināts. Nes buvau įsitikinęs. Ka es noteikti atgriezīšos mājās. Es tikrai grīšu namo. Nu, ne jau miris. Nu, ne jau nemirs. Bet dzīvs. Gīvas. Bet vērojot, looking. Bet stebint, žiūrint. Žiūrint. Žiūrėtis. Aha, super. Ka viņš raksta, un tas ir tik patiesi. Ir jisai rašo, ar tai yra tiek tikra. Es sāku noticēt. Aš pradėjau patikėti, ka šī arī ir mana pēdējā diena. Ka tai yra mano irgi paskutinė diena. Bet mani mājās neviens nezina patiesību. Bet mano namie niekas nežino teisybės. Tie bija pēdējie trīs mēneši pirms izvedā armiju no Afganistānas teritorijas. Krievi iziet ārā no Afganistānas. Tai buvo trīs mēnesiai prieš tai, kaip Rusija išves savo pajėgas iš Afganistāna. Un pēc trīs stundām ir po trijų valandų es nolēmu uzrakstīt vēstuli. Aš nusprendžiu irgi parašyti laišką. Tikai nezinu kam. Tik nežinau kam. Jo visi domā, ka man ir labi. Nes visi galvoja, kad man viskas yra gerai. Un tad kādai no masam. Ir tada viena iš sesių. Kuri man liekas vis tuvākā. Kuri man buvo viena iš mano sesių, kuri man buvo viena artimiausia. Nu, kuri vismaz mani bērnībā ļoti čakarēja, bet mēs bijām ļoti lieli draugi. Kuri visą vaikystę mane nervavo, bet vis dėlto gavosi visai nebloga draugė. Es viņai esūtīju vēstuli. Aš jai išsiunčiu laišką. Un rakstīju. Ir rašau. Piedodiet. Atleiskit. Piedodiet. Atleiskit. Piedodiet. Atleiskit. Patiesību var zināt tikai tajā brīdī. Teisybę galima žinot tik tā akimirka. Ja jūs saņemsiet ziņu. Jeigu gausit žinę. Ka es esmu miris. Kad aš esu, kai sulauksit žinios, kad aš esu miris. Piedodiet. Atleiskit. Esmu Afganistānā. Esu Afganistāne. Divas reizes ievainots. Ir buvau tris kartus sužeistas. Nezinu, kas notiks rīt. Nežinau, kas nutiks rytoj. Bet saprotu, ka nekas labs. Bet suprantu, kad nieko gero nelaukia. Un tāpēc gribu informēt. Todėl noriu informuoti. Ka vienīgais, ko es ļoti vēlos. Kad vienintelis, ko labai noriu. Piedodiet. Atleiskit. Ka es meloju. Kad aš melavau. Un aizsūtīšu vēstuli. Ir išsiunčiau šį laišką. Un paiet pāris dienas. Nē. Un nākamā rītā. Ir kita rīta. Paņēmu savu vēstuli. Pasiemu savu laišką. Meļņikova vēstuli. Draugo laišką. Un dodos uz štābu. Ir vykstu iš štaba. Lai atlaistu. Kad išsiūstu. Manī kaut kas bija salūzis. Manī kažkas sulūžo. Jo es nepazinu sevi. Nes aš neatpažinau savęs. Kas bija ielaidis sevi šo nāves garu. Kad aš įleidu į save šitą mirties dvasę. Kas es noticējis, ka es tomēr nomiršu. Aš patikėjau, kad aš mirsiu. Iemetot šīs abas vēstules paskastītē. Iemetant į paštą dėžutę šios laiškus. Manī pazuda miers. Manī dingo ramybė.
Un es nevarēju vairs aiziet atpakaļ uz kazarmām. Ir negalēju grįžti į karivines. Es izgāju ārā no teritorijas, armijas teritorijas. Aš palikau, išėjau iš armijos teritorijos. Aizgāju uz sopkām, nevis kalni, bet pakalni. Išėjau ne į tokius kalnus, bet į kalvas. Kur nav koki. Kur nėra medžių. Tikai liela akmeņa un asi krūmi. Tokie tik tai dideli akmenys ir spigliuoti krūmai. Un pirmo reizi savā dzīvē. Ir pirmā kārt savā gyvenime. Es nometos uz ceļiem. Aš suklupau. Un teicu. Ir pasakiau. Kādam? Kaip tai? Es nezinu, vai Dievs tu esi. Aš saku, nežinau, Dieve, ar tu esi. Es nezinu, kas notiek šajā brīdī ar mani. Aš nežinau, kas nutinka šajā akimirka su manim. Bet ja tu esi. Bet jeigu tu esi. Man ir darījums. Aš turiu. Piedāvājums. Aš turiu pasiūlymą. Bet ja tu neesi. Bet jeigu tu neesi. Tad nav nekam nozīmes. Tai neturi prasmės. Un tāpēc man ir lūgums. Todėl aš turiu prašymą. Ja. Jeigu. No šī brīža. No šios akimirkos. Nebūs neviena lode. Neviena kulka. Trauma. Jokios traumos. Un nekādas problēmas nebūs. Nebūs jokių problēmu. Tas nozīmē, ka tu esi. Tai reiš, ka tu esi. Un ja tā ir. Ir jeigu taip yra. Tad es apsolu. Tad aš pažadu. Kad atgriezīšos mājās. Kad, kai grįšu namo. Es kļūšu par priesteri. Tapsu kunigu. Bet. Bet. Ja. Jeigu. Būs kaut viena lode. Būs bent viena kulka. Viena trauma. Bent viena trauma. Vispār vai kādas problēmas. Jeigu iš viso kokių nors problēmu. Tas nozīmē, ka tevis nav. Vadinasi, tavęs nėra. Un nav jēga manai dzīvē. Ir nėra prasmės mano gyvenime. Tā bija mana pirmā saruna ar Dievu. Tai buvo mano pirmas pokalbis su Dievu. Tā brīdī piecēlos, nopurināju putekļus. Tad atsistojau, nusivaļau kelius. Un atgriezos atpakaļ. Ir griežoju karīvinis. Uz kazarmu. Karīvinis. Un sākas trauksme. Ir prasidėjo pavojaus sirenos. Jāiziet Krievu armijai no Afganistānas teritorijas. Reikia Rusu armijai palikti Afganistāno teritoriju. Un lielākā kļūda. Ir didžiausia sunkumas. Ko saka vēsturnieki šodien. Kurią istorikai sako šiandien. Kad tā bija Krievu lepnība. Kad tai buvo Rusu išdidumas. Mēs jau varējām izlidot visi no teritorijas. Mēs galējām visi izskristi iš teritorijas. Un nepazaudēt nevienu dvēseli, nevienu cilvēku. Neprarasti ne vieno žmogaus, ne vienos sīvos. Bet Maskavā Krievi bija nolēmuši valdība. Bet Rusu valdība buvo nusprendus. Ka Krievu armija izies godam ar saviem spēkiem. Kad Rusu armija išies garbingai su visom savo pajėgom. Un te sākās Elle. Ir tada prasidėjo pragaras. Un tā mēs dienas laikā savācām visu nepieciešamo. Taigi dienos metu mēs surinkom viską, kas buvo reikalingiausia. Un sēdos savā kaķušā. Nuėjau savo tą artileriją. Un stājāmies kolonās, lai lēnam virzītos ārā no Afganistānas teritorijas. Sustojami kolonas ir tam pasiruošti išeiti iš Afganistāno teritorijos. Ceļš bija 2 mēneši. Kelias truko 2 mēnesius. Jo vairāk bija kauju nekā kustības priekšu. Nes daugiau buvo kovų ir susirėmimo, negu judesio į priekį. Un visgrūtāk bija pārvarēt Salangas kalnus. Ir sunkiausia buvo įveikti kalnus. Jo tur palika lielākā daļa no maniem draugiem. Nes būtent ten liko didžioja dalis mano draugų. Vairs daudz nestāstīšu par šo laiku. Daug nepasakosiu apie šitą dalį. Tikai var pateikt, ka no 600, kas mēs bijām šajā kolonā. Bet tik tiek pasakīs, ka iš 600, kuriem buvom šitoj kolonai. Mēs palikām dzīvi 40. Mēs likom 40. Visi pārējie palika tur. Visi kiti liko ten. Salangā. Kalnose. Salanga, tā ir vieta. Nu, tai yra vieta, Salanga. Un tā mēs šķērsojām robežu. Taigi mēs skirtom sienu. Jums augusta mēnesī paziņoja, ka Krievi jau ir pametuši Afganistānas teritoriju. Jums rugpjūčio mēnesī jūs esat informuoti, ka Rusu armija paliko Afganistāna. Bet mēs vēl oktobrī cīnījāmies par dzīvību, lai izkļūtu no šīs teritorijas. Bet spāļi mēs dar kovojam, ka tiktais kažkaip tai išeiti, išsivadoti. Bet atgriezāmies mājās. Bet grįžam namo. Un
Tie ir ļoti skaisti laiki. Ir, tai buvo labai gražus laikai. Padomju savienības laiki, pieņem likumu. Sovietų sąjungos laikai, priėmė įstatymą. Ka visi, kad visi, kad mācījušies ir augstskolās vai augstākās mācību iestādēs. Kad tie, kurie mokėsi aukštosiose mokyklose, viņiem ir tiesības pamest armiju un braukt mājās. Jie visi turi teisę palikti rusų armiją ir vykti namo. Un mans pravests. Ir mano klebonas. Aizbrauc uz Rīgu. Išvažiavo į Rīgą. Un lika biskupam uzrakstīt vēstuli. Ir liepė vyskupui parašyti laišką. Kad es esmu mācījies seminārā. Kad aš mokiausi seminārijai. Un izņemts no seminārā. Ir buvo išimtas iš seminārijos. Viss bija izrakstīts latiņu valodā. Viskas buvo parašyta lotynų kalba. Un ar milzīgu sarkanu zīmogu trīs valodās. Ir su šitu anspaudu trimis kalbomis. Un mans oficieris saņēma šo vēstuli. Ir mano karininkas gavo šitą laišką. Man patika, kā viņš lasīja, neko nesaprotot latīniski. Man patiko, kaip jisai skaitė, nieko nesuprasdamas. Un jautāja, kas tur ir rakstīts? Ir klausinėdavo, o kas čia parašyta? Es saku, tas, ka jūs mani izņēmāt ārā no augstskolas. Čia yra dokumentas, kad jūs mani iš aukštosios mokyklos paėmėt į kariuomenę. Viņš jautāja, kas tā par augstskola? Jis klausė, kas čia per aukštoj mokyklą? Es saku, garīgais seminārs. Dvasinė seminārija. Viņš nometās uz ceļiem. Jisai parklupo. Paņēma man roku un noskupstīja. Paėmė man ranką ir ją pabučiavo. Un teica, rītā tu lidu atpakaļ. Rytoj tu skrendi namo. 13. septembris. Rugsėjo 13. Ielidoju agri rītā Latvijā. Anksti rītā izskrendu į Latviju. Bija ļoti dusmīgs. Buvau labai piktas. Jo kamer brauc ar puh vilcienu. Nes kol važiavau su traukiniu. Es jau biju geroj vēni. Aš buvau į karo didvyris. Man bija daudz ordeņi. Turėjau daug ordinu. Un kameras aizgāja uzpīpēt. Ir kada nojau parūkīt. Atnāca atpakaļ, man visi ordeņi bija nozakti. Ir kai grįžau, mano visi ordeņi buvo pavokti. Man likās, ka mana identitāte ir zuduse. Man atrodė, ka mano identitetas yra dingęs. Un tā. Pirmais, ko es vēlējos izdarīt. Pirmas, ką norėjau padaryt. Kad es iebraucu Rīgā. Kai atvykau į Rīgą. 5:00 no rīta, es gribēju izdarīt grēku sūdzi. 5. rīta, pirmas, ką es padarīju, tai eit išpažinties. Un noteikti tāpat kā Kaunā, tā ir Rīgā. Kaip Kaune išpažintys vyksta, taip ir visas bažnyčios ciet. Visos bažnyčios užrakintos. Un tā es staigāju pa Vecerīgu. Ir taip aš vaikščiau po senamiestą. Un meklēju, kur pirmā bažnyčia atvērsies. Ir ieškau, kur pirmoja bažnyčia atvers duris. Un tā pirmā bija Sāpju Dievmāte. Ir tai buvo Sopulingosios Dievo Motinos bažnyčia. Mater Dolorosa. Nežinau, kaip iš jūs. Un tur bija brinčīgs poļu priesteris. Ir ten buvo nuostabus Lenkų kunigas. Gados savu ļoti vecu un arī semināru profesors. Seminārijos profesorius. Un tad es eju pie viņa pie grēksūdes. Ir aš einu išpažinti. Saprotu, ka es viņam kļūstu ļoti interesants. Suprantu, ka tažiem tampu labai įdomus. Un viņš pēc grēksūdes saka, atnāc pie manas uz brokastīm. Ir es po išpažinti, saka, ateik pas mane pusriču. Es domāju, o nahal. Galvoju, nahalas. Es zinu, ko viņš grib. Es žinau, ko es noriu. Viņš grib informāciju. Jis nori informācijos. Jo jūs nezināt patiesību. Nes jūs nežinojat tiesos. A šis vecais priesters Sosnovskis profesors. O šis kunigas senas Sosnovskis. Viņš bija tas, kas darbojās pa ziņu žurnālistu Romai, Vatikānam. Jisai dirbo su žinių žurnālu Romai, Vatikānui. Jūs aizmirsāt, kas es esmu. Jūs pamiršat, kas aš esu. Es esmu darījuma cilvēks. Darījuma. Aš esu darba žmogus. Darījuma. Neko nedaru tāpat vien. Ai, aš nieko nedarau šiaip savu. Nekad. Niekada. Arī tagad. Ir dabar. Un es saku priesterim, profesoram. Ir aš sakau šitam profesoriui kunigui. Es saku, ok, ja tu gribi ēst ar mani brokasts. Sakau, jeigu tu nori su manim valgyt pusryčius. Un izsūkt informāciju. Ir gauti informāciju, išsunkti informāciju iš manęs. Tev ir jāapsol viena lieta. Tu turi man pažadėt vieną dalyką. Izdari tā. Padaryk taip.
lai es rīt, kad rītoj varētu mācīties Rīgas garīgajā seminārā. Kad rītoj galėčiau mokintis Rīgos seminārijai. Viņš teica, jā. Sako, gerai. No problem. Jokių problemų. Tā es aizgāju brokastīm. Taigi, no jo pusryčių. Nebiju kļūdījies. Nebuvo susidūręs. Jo viņš zināja, ka viss, kas ir apkārt informācija, ir meli. Bet jisai žinojo, kad visa informācija, kurio viešai prieinama, yra melas. Bet pēc brokastīm viņš teica, bet varbūt tu vēl gribi paciemoties mājās. Bet po pusryčių jis man tā klausė, sako, gal tu norėtum nu, apsilankyti namuose prieš tai? Un tad braukt uz semināru. Ir tada atvažiuot į seminarį. Es teicu, ne. Sakau, ne. Es gribu rīt. Noriu rytoj. Rīt. Rytoj. Un tad es teicu, nedod Dievs. Nes nedog Dieve. Rītā mani negaidīs seminārā. Ir nedog Dieve, manęs ir to nelauk seminārijai. Viņš teica, būs. Lauks, viskas bus. Super. Un tā aizbraucu mājās. Taigi, važiuoju namo. Aizgāju uz autobusu. Nu, jau autobusu stoti. Un mani sagūsta armijas, kā to sauc, dežūra, virsnieku grupa. Ir mane sulaiko, sustabdo kažkokia kariuomenės grupė, kurie ten prižiūrėtojai. Jo es jau biju noģērbis vilcienā īstos zābaciņus. Nes aš traukinī nusiemiau tos išduotus batus. Man bija afganskai salamandra. Turėjau afganiškai salamandra. Medaļiem tikai bija caurumi. Ten, kur medaļiai buvo tiesiog kiaurymės. Un piesējas pie tā, ka es neatbilstu armijas formu stāvoklim. Žodžiu, aš netitinku kariuomenės uniformos standartu. Un man piedrauk, ka man uz 3 dienām ieliks gubahtā. Mane 3 dienām sulaiku. Kā es domāju, tas bija ļoti priecīgs? Kaip manot, aš labai laimingas. Tajā brīdī visa Latvija uz mani skatās. Tā akimirka atrodo visa Latvija uz mani žiūri. Un es tikai gribēju viņus pabiedēt. Ir norėjau tik jums pasakyt. Bet tas iznāca pa īstam. Bet gavosi iš tiesų. Tai brīdis teicu, mīļie. Sakau, kai mane nori sulaikyt tam trikundom. Jūs nezinu, ko nozīmē būt dušmanim. Sako, jūs nežinot, ką reiškia būti dušmanu. Bet jā, viņiem ir likums, ka mani jāliek ir gubahtā, jo man ir neatbilstošs formas apģērbs kā armijas zaldātam. Bet jie turi įstatymą, kad sulaikyt mane dėl to, kad aš netitinku kariuomenės uniformos standartų. Man ir vajag sodīt. Ir mane reikia nuteist. Tajā brīdī es biju gatavs kauties. Aš tā akimirka buvau pasiruošęs kovoti. Un es brišķi pavilku tikai hebešku. Ir aš truputėlį paraitojau rankovės. Un netīšām izplīst visas pogas. Ir netyčia visos šitos sagos išplyšta. Ne jau nuo manas, bet viņu formas. Ne iš mano, iš jų uniformos. Tad es vėlku otru roku. Tada antrą ranką taip. Akal izplīst pogas. Vėl jiems išplyšta sagos. Un viņi teica, okei, brauc mājās. Nu, gerai, važiuok namo. Un tā mani nelika gubahtā. Taigi taip manęs nesulaikė. Atbrauc uz mājām. Atgrįžau namo. Manai memei mīl puķu zirnīšus, ziediņus. Mano savo mamai nešu gėles. Bet es esmu vecs, man ir kauns staigāt ar ziediem. Bet aš esu nu, bičas, man gėda vaikščio su gėlėm. Es iebāzu puķu zirnīšus savā diplomātā. Aš tas gėles įdedu į savo diplomą kažkokį. Diplomātas. Portfelį. Aš per jaunas, nežinau tokių. Viņam piedot. Par jauns, nezinu tādas lietas. Nu, un mans tētis, kā es teicu, bija partinieks. Ir, kaip ir minėjau, mano tētis buvo partietis. Kolhozā viņš bija liels ietekmīgs cilvēks. Kolhozā jis buvo labai svarbus žmogus. Un jūs atcerties, tajos laikos jau bija rācijas. 9-9 izsauc 6. Ir, kā žinot, tojais laikais buvo rācijos, ten 9-9 pakviesk 6. Es vienmēr lepojos ar savu tēvu. Es visu laiku didžiavausi ar savu tiečiu. Tas nekas, ka viņš bija partijnieks. Nesvarbu, kad jis buvo partietis. Viņš bija ļoti sūdīgs partijnieks. Jis buvo labai teisingas partietis. Viņš bija īsts tētis. Jis buvo tikras tētis. Viņš bija fantastisks vīrs manai mammai. Jis buvo fantastisks vīrs mano mammai. Un viņš arī kolhoza laikā nesrādāja. Viņš visēdēja mājās, darīja lietas. Ir jis kolhoza laikais irgi. Jis nedirbu, jis sēdēja namie. Viņš pagalmā bija uzlicis šo rāciju.
Jisai kieme buvo padėjęs šią raciją. Un nakot, es dzīvoju laukos, skaistos laukos. Ir aš gyvenau tokios laukinį, tokioje gražioje vietoje. Un nak iekšā pagalmā. Ir ateinu į kiemą. Un pa visu pagalmu skan. Ir per visą kiemą skamba. Devītais, izsauc sastais. Skamba, devintas, iškviesk šeštą. Neguli, tavs dēls nāk mājās. Nemiegok, tavo sūnus grįžta namo. Tas nozīmē, ka kaut kas bija jau ieraudzījis mani. Kažkas ryškiai mane pamatė. Un pirmā iznāca memme. Pirmā išeina mama. Atcerējos? Atsiminiau. Puķu zirnišu diplomātā. Kad gėles nešoju tam portfelį. Kaut kā nevarēja attaisīt diplomātu. Negalėjau atidaryt jo nieko. Un tad, kad attaisīt, tad viss izbira. Ir kai atidariu, viskas iškrito, kas buvo vidai. Un es gribēju pasniegt puķu zirnišu. Ir aš norėjau paduoti mamai šias gėles. Un tas nenotika. Bet tai nenotiko. Pēc otrā ievainojuma. Po antro sužeidimo. Līdz šodienai. Iki šiandien. Ik pa laikam. Kartais. Es izslēdzos. Aš atsijungiu. Citi to sauc par epilepsiju. Kiti vadina tai epilepsija. Man nav epilepsija. Aš neturi epilepsijos. Pie lielākiem emocionāliem pārdzīvojumiem. Per didelius, kai yra dideli emocionaliniai išgyvenimai. Dievs mani izslēdz. Dievas mani išjungia. Un restartē. Ir restartuoja. Un man pirmā tikšanās. Ir man pirmas susitikimas. Ar memmi. Su mama. Viņi stāvēja blakus. Jinai stāvēja šalia. Un es gulēju komā, raustījos. Ir aš gulēju ir tiesiog. Un jinai nesprat, kas notiek. Ir jinai nesprato, kas vyksta. Tas vakars bija ļoti skaists manās mājās. Tas vakars buvo labai gražus namuose. Sabrauc visi brāļi. Atvažiavo visi broliai. Visas māsas. Visos sesės. Super tusiņš. Labai geras vakarėlis gavos. Un ir pa laikam. Ir kartais. Kāds mans jautā. Manęs klausim. Andrei. Andriu. Ko tu tālāk darīsi? Ką toliau darīsi? Es izlikos nedzirdam. Aš apsimečiau, kad negirdžiu. Jo es negribēju sabojāt vakaru. Es nenorėjau sugadinti vakaru. Pēc kāda laika. Po kurio laiko? Otrs brālis. Kitas brolis. Brālīt. Broliuk. Tu zini, ka tev Bauskā gaida vieta. Tu žinai, kad Bausko tavęs laukia vieta. Daļdarznīgs. O. Kažkoks. Dendrologs. Dendrodologijos kažkoks. Puķkopis. Nu, daļdarznīgs. Gėlės prižiūrėt daržinį. Es izliekos neatbildu. Apsimetu, neatsakau nieko. Pulkstens ap 11. Vakarā. Maždaug 11. Vakaro. Kāds no brāļiem man atkal jautā. Kažkuris brolis vēl manęs klausa. Es zinu. Aš žinau. Tev ir tagad vesels mēnesis brīvlaiks, tu var būt brīvs. Aš žinau, ka tau priklauso mēnesis tiesiog atostogu. Tu un tu zini, kad Bauskā tevi gaida. Ir tu žinai, kad Bauskā tavęs laukia. Un tu varēsi atgriezties savā darba vietā. Ir tu galėsi grįžti savo darba vietą. Un visi būtu ļoti priecīgi, ja tu tur atgrieztos. Ir visi būtu labai laimingi, jeigu tu ten grįžtum. Es sapratu. Ir aš supratau. Kad tu būs brīdis. Kad ateina akimirka. Ka viss sabruks. Kai viskas sugrūna. Un es teicu, atsikos no rītiet autobus uz Rīgu. Ir sakau, kelinta anksčiausiai yra autobusas į Rygą. Mano memė slikti nenujaušot nieko sliktu. Mano mama nenujaučiant nieko blogo. Teic, rytą pus sešos. Sako, rytą pusė šešių. Es ievilku gaisu. Aš taip įkvėpiau. Un teicu. Pasakiau. Mani mylė. Mano mylimieji. Es ryt pametu jūs. Grįžtu. Es braukšu prom. Aš išvažiuoju rytoj. Un kāds no brāļiem, kas bija policijā, liels ietekmīgs policijas, teica, var tu gribi dienēt virs dienestā? Ir mano brolis, kuris buvo labai aukšto rango policijos pareigūnas, klausė, ar tu nori daugiau laisvų dienų? Tad atkal ievilk alpo. Aš vėl įkvėpiau. Es mācīšos, lai kļūtu par priesteri. Ir sakau, aš mokinsiuos, kad tapt kunigu. Na, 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 na.
jūs nestādīties priekšā feisus. Jūs neįsivaizduojat priešais mane, kokie buvo veidai. Tėvas partinieks. Tėtis partietis. Divi brāļi partinieki. Du broliai partiečiai. Učens, mas, učens, arī partietis. Sesės mokytojas. Na. Vienīgā, kas smaidīja, uzsmaidīja. Vienintelė, kuri nusišypsojo. Tā bija mana meme. Tai buvo mano mama. Vienīgā. Vienintelė. Vienīgā. Vienintelė. Mans tēvs bija ļoti gudrs. Mano tētis buvo labai protingas. Nākamā rītā, kad es jau biju prom. Kitā rītā, kad es jau išvykau. Mans tēvs bija sazvanījis visus manus brāļus un māsus. Mano tētis sukvietas paskambino visiem mano broļiem sesim. Un visiem palūdza. Ir visu paprašė. Šodien. Šodien. Šiandien. Brauciet visi. Važiuokit visi. Un atdodiet partijas kartes. Ir atiduokit partijos korteles. Atdodiet. Biletus. Partijas biletes. Ja? Mhm. Un mans tēvs uzstāja vairākas reizes. Ir mano tētis keletą kartų. Atdodiet partijas biletes. Atiduokit partijos biletus. Stājieties ārā. Išstokit. Būs problēmas. Nes bus problēmu. Tēvs man neteica nevienu vārdu pret manu izvēli. Tėtis nepasakė nei vieno žodžio prieš mano pasirinkimą. Viņš mėginė pasargat pareijus. Jis tiesiog bandė apsaugot kitus. Viņam gandrīz izdevās. Jam beveik pavyko. Viņš izstājās no partijas. Jisai išstojo iš partijas. Pareija izstājās, tikai izņemot viens brālis, ne? Visi išstojo išskyrus vieną brolį. Viņš dabūs katrāvās. Nu ir jisai gavo už tai. Un lai viņš saglabātu partiju. Ir tam, kad jis išsaugotas. Viņam vajadzēja mani pierunāt izstāties. Ir tam, kad jis išsaugotas savo tā partietiškumą, jam reikėjo mani kalbėt išeit iš seminarijos. Jo. Nes? Geroj vainī, tad armijas varonis. Nes kariuomenės didvyris. Izdzīvojis. Išgyvenęs. No labas ģimenes. Iš geros šeimos. Un tagad aizgiet pa priesteļu, pa mācītāju. Kunigu būtu. Kauns. Gieda. Un viņš centās kādu laiku mani močīt. Es bandē mani šiaip netaip prikalbēt. Es visu uzzināju kaut ko jaunu par sevi. Aš vis kažką naujo apie save sužinodau. Viņam nebija viegli. Jam nebuvo lengva. Viņam arī tagad nav viegli. Jam ir dabar nėra lengva. Ļoti pareiziem cilvēkiem nekad nav viegli. Labai teisingiem žmonėms niekada nebūna labai lengva. Un viņš ir viens no ļoti pareiziem cilvēkiem. Ir es yra vienas iš tų labai teisingi. Un tā es mācīju seminārā. Ir tada, nu, aš pradėjau mokinti seminarijoje. Cik mums laikas? 12 minutės. Ja, turi laikas. Ja, 12 minutės. Paklausė, kiek laiko liko. Sakau, laikrodis yra 12 minučių. Es ceru, ka jūs nedzīvojate rozā brilēm. Aš tikiuosi, jūs neatėjot čia su rožiniais akiniais. Atrodos ļoti garīgā vidē. Atėjau į labai dvasingą aplinką. Mes bijom gandrīz 100 klēriki. Mūsų buvo beveik 100 klērikų. Kas mācījās, lai kļūt par priesteriem. Kurie mokinosi tapt kunigus. Bet tie bija arī no Moldavijas, no Baltkrievijas. Tai buvo ir Moldavų, no Kazakstānas. Ir Baltarusių, ir Kazakstāniečių. Un redzot tik daudz liekulības, lišķības un visu pārējo. Ir matant, kiek visokių daug įdų yra. Man sāka šķebināt tas viss. Mane išgazino. Norėjau vemt verti. Un es sāku domāt, vai tā ir mana vieta. Ir pradėjau galvot, ar čia yra mana vieta. Un ilgi mocījos. Ir ilgai kankinaus. Jo man likās daudz kas nepieņemams. Nes man daug kas atrodė nepriimtina. Tā es mēģināju vienreiz bēgt. Taigi vieną kartą sugalvau pabėgt. Un mans seminārijas rektors, biskups. Ir mano seminārijos rektorius, biskupas. Viņš mani sagaidīja pie vecāku mājā, man šeši kvarnik un atpakaļ mašīnā. Seminārijos rektorius mane sulaukė pas tėvus namie, ir kai tik aš atėjau, jis mane užšvarko ir į mašiną ir atgal į semināriją. Un pateica vienu svarīgu lietu. Ir pasakė vieną svarbų dalyką. Tev nav jāizmaina seminārs. Tu neturi pakeisti seminārijos. Tev ir jāizmainas paša sirds. Tu turi pakeisti savo širdį. Un tad, ja tu kļūsi par priesteri, jeigu tu tapsi kunigu, tad maini pasauli.
Tada mainīk pasauli, keisk pasauli. Un neskaties uz to, kas tev šķiet nav patīkams. Ir nežiūrėkit tai, kas tev atrodo nepriimtina, nepatink. Un man bija super rektors. Aš turėjau labai superinį rektorių. Un viņš teica, Andrei, tava problēma. Ir sako, Andriu, tava problēma. Tu baidies no sava aicinājuma. Tu bijai savo pašaukimo. Jo tu baidies palikt viens. Nes tu bijai likti vienas. Jo man tiešām ļoti uzbudināja. Nes mane tikrai labai išgazino. Kad vasarā mūs nozīmē kaut kur par draudzēs, par nu, semināristiem. Kad mūs paskirdavo vasaromis į kažkokias tai parapijas. Man vienmēr sūtīja pie tādiem čuģikiem. Ir mane visu laiku su tokiais keistokais kunigais paskirdavo. Ēd tikai vecas piena zupas. Valgo tiktai senas pieno sriubas. Nekur neiet pastaigāties, vienmēr ieslēdzās. Pasivaikšot ar tiesiog pabūt. Peldēties nedrīkst. Maudīties eit negalima. Ar meitenēm runāt nedrīkst. Su merginom kalbēt draudžiama. Nu čau. Nu, laba diena. Un tā man katru vasaru. Ir taip kiekvieną vasarą. Sūtī pie šitādiem te. Siuntė pas tokius vat kunigus. Un es domāju, no. Es negribu tāds būt. Ir aš nenoriu toks būt. Un es negribu palikt tāds. Ir aš nenoriu tokiu tapt. Un? Ir? Rektors teica, Andrei. Rektors sako, Andriu. Tu esi nācis no lielas ģimenes. Tu esi iš didelės šeimos. Tev? Tau? Jāmeklē ir kopiena. Reikia ieškoti bendruomenės. Ordenis. Ordinas. Tas ir vēl viens skaists stāsts. Tai yra dar vienas gražus pasakojimas. Stundu garš. Valandos laiku. Tāpēc izlaidīsim. Tai todėl viską papasakos. Jo neko negribu teikt sliktu par franciskāņiem, ne dominikāņiem, ne marijāņiem. Bet praleisiu dėl to, kad nieko nenoriu blogo pasakyt apie dominikonus, jezuitus ir marijonus. Jo jebkurā no kopienām es centos atrasties. Nes, bet kurā bendruomenē, kurā bandžiau atvykt. Es redzēju to pašu bedri. Mačiau tą patį žmogų, tos pačius žmonės. Un tad es teicu, ne. Ir sakiau, ne. Man bija arī labs garīgais tēvs. Turėjau labai gerą dvasinį vadovą. Un ar to es ir vēlos noslēgt šo savu liecību. Ir su to norėčiau pabaigti savo liudījumą. Man bija problēmas ar smakām. Man ļoti kaitināja smakas. Turėjau problēmu su kvapais. Mane labai erzino aitrus kvapai. Urīns. Apsisisioja. Pelējums. Pelēsis. Netīrība. Nešvara. Un es bieži ar savu garīgo tēvu par to runāju. Ir dažnai apie tai kalbėdavau su savo dvasiniu tėčiu. Man būs šausmas, ja es iešu uz slimnīcu, vai es iešu uz pansionātu, vai es iešu kādā vecā mājā. Man būs siaubas, jeigu es eisu į kokią nors ligoninę ar į kažkokius senus namus pa senoļu. Un ja tur smirdēs, es vemšu. Ir jeigu ten smirdies, es vemsu. Un tas bija ļoti nopietni. Tai buvo labai rimta. Un mans tēvs pakasī galvu. Ir mano tas tevēlis pakasī pakauši. Un viņš teica, Andrei. Es saku, Andriu. Tev ir jābrauc uz Kalkutu. Turi važiuot vykti į Kalkutą. Pie mātes Terēzes. Pas motina Terēze. O māte Terēze man ļoti patika. O motina Terēze man labai patiko. Nē, normāli patika. Nē, normaliai patika. Es jau nebraukšu viens. Aš nevažiuosiu vienas. Ja es vemšu, kas man savāks? Nes jeigu aš vemšu, kas man padės susitvarkyt? Un tā es vēl paņēmu 5-6 jauniešus. Taigi pasiemiu su savim 5-6 jaunolius. Un lidojam prom uz Indiju, uz Kalkutu. Ir išskridam į Indiju, į Kalkutą. Skaista vēl viena skola manā dzīvē. Dar viena mokykla mano gyvenime. Tā bija vēl viena nomiršana. Tai buvo dar viena mirtis mano gyvenime. Un nonācam Kalkutā mātes Terēzes mājā. Ir atvykom į Kalkutą į motinos Terēzes namus. Vēlējos strādāt kā brīvprātīgais. Norėjau būti ten savanoriu. Arī pārējie manējie. Ir kiti su manim buvę. Un māte Terēze, viņa ir ļoti hitrajā, gudra. O jinai tokia labai suktā, gudri labai. Viņa iedeva mazu lapiņu. Jinai padavė mažą laputį. Tu no rīta. Tu no rytojaus. Dosies uz leprozoriju. Eisi dirbti su raupsotaisiais. Ap katram no jauniešiem iedeva citu māju. O visiems kitiems su manem buvusiems davė į kitus namus eit. Un tā es ar šo māju biju spiesiet viens. Taigi šitiems būtent konkrētiems namams buvau paskirtas aš vienas. Nav problēma. Jokių problēmu. Nākamais rīts. Kitas rītas. Esmu aizdevies līdz leprozorijai. Atvykau šitas raupsotojų namus. Lai jums saprastu, tā nav slimnīca. Ir kad jūs suprastumėt, tai ne ligoninė.
Tas nav pensionāts. Tai ne pensionātas. Tā ir vienkārši milzīga teritorija. Tai yra tiesiog milžiniška teritorija. Kur ir uz betonu stabiem. Kurie stovi ant tokių betoninių šitų. Izveidotas šīferu nojumes, lai nebūtu tiešā saulē. Ir toks šiferio tiesiog stogas, kad saulės tiesiog nebūtų. Un uzliec virsū betons, lai nekarsē. Ir tiesiog betonas užliet. Un viens pie otra guļ leperinieki. Ir taip viens, pie, viens paskui kitą guli šitie, šitie rūpsotijai. Jūs žinot, kas yra lepra? Jūs žinot, kas yra rūpsai? Lepra smirda. Smirdi. Ļoti. Labai. Tas ir tas, ko jūs esat noteikti katrs piedzīvojuši savā dzīvē. Tai tikriausiai tai, ką jūs esat išgyvenę kiekvieną savo gyvenime. Kad jūs esat gājuši garam kādam beigtam dzīvniekam. Kai esat praėję kokį nugaišusį gyvūną. Viņš smird pēc maitas. Jisai smirda dvēsena. Un tāpat arī šie cilvēki. Ir taip ir šitie žmonės. Māte Terēze māca, saka. Motina Terēze sako. Atļauj man katru dienu iztīrīt no tava ķermeņa tārpus. Leisk man iš tavo kūno kiekvieną dieną išvalyti šitus raupsus. Un Dievs tev uzdāvinās nodzīvot vēl vienu dienu. Ir Dievas tavu padavanos išgyventi dar vieną dieną. Tā ir patiesība. Ir tai yra tiesa. Leprinieki nenomirs jau no tā, ka viņi lēnam sadalās, nu, atdalās ķermeņa daļas. Rūpsotī nemiršta dėl to, kad po truputi jų kūnas atplīšta, tā prasme, pirštas, nagas, bīra. Bet tāpēc, ka viņus dzīvus sagrauž tārpi. Bet dėl to, kad pas juos ten tos žaizdos atsiranda. Jā, realitāte. Un... Davis man neviens neko nesaka, kas man jādara. Ir man nieks nepasakė, ką aš turėsiu daryt. Un es nogrāvu kādu no kalkuts masām. Ir aš nu, pasikviečiau vieną iš tų sesių ten dirbus. Es viņu jautāju, kas man jādara? Ir klausu, ką man reikia daryt? Viņš saka, tas ir tik vienkārši. Saku, tai paprasta. Tu ej pa gaiteni. Eik tiesiog... Pa celiņiem. Pa gaiteni. Keliukai ten yra, eik to keliuku. Un tas, kas tev paskatīsies uz tevi. Ir tas, kuris pasižiūrėsi tave. Tas nozīmē, ka viņam ir vajadzīga tava mīlestība. Reiškia, jam reikia tavo meilės. Es domāju, dura. Kavoju, durni. Es liels. Aš didelis. Balts. Baltas. Viņi maziņi. Jie mažiukai. Un tumši. Ir jodi. Tam visi tūk. Skatās uz mani. Visi jie žiūri mani. Tā bija realitāte. Ir tai buvo teisība. Un es eju un visi skatās. Ir aš einu ir jie visi žiūri. Visi. Visi. Es izgāju atkal darā. Aš grįžau. Nogrāju citu kalkuts māsu. Paėmiau kitą sesę. Pasaki, kas man jādara. Pasaki, ką reikia daryt. Saka, ej, kuru jānomazgā, kuru jāpabaro. Saka, kurį reikia nuprausti, kitą pamaitinti. Un viņa saka to, es saku, bet kuru? O aš klausiu, kurį? Viņa saka, jebkurš, kas paskatīsies uz tevi. Bet kurį, kuris pasižiūrėsi tave? Es saku, tu esi muļķe. Aš saku, tu esi neprotinga. Tu skaties, viņi visi skatās uz manis saku, jau. Saku, tu pasižiūrėk, jie visi žiūri mani. Jo šajās nojumēs uzturējas tajā brīdī 2000 leparnieku spitālīgi. Ne šitoj vietoj tuo metu buvo 2000 šitų rūpsotojų žmonių. Un tur tik foršas maržoja. Taip skaniai kvėpėjo. Māsa nogura no manis. Šita sesė pavargo no manęs. Mintės, ok. Sako, žiūrėk. Sāc ar pirmo. No pirmo pradėk. Un tad līdz galam. Ir tada iki galo. Līdz galam tur bija kāda 80 cilvēki. Ir to eilē buvo kogu 80 žmonių. Ok. Gerai. Es. Aš. Visu varu. Viską galiu. Piegāju pie pirmās koikas, gultas. Pieinu prie šitos pirmos lovos. Es zināju, ko es viņam teikšu. Aš žinau, ką aš jam pasakysiu. Parādīšu, kur ir tualete. Parodīšu, kur tualetas. Kur ir duša. Kur dušas. Un kur viņš varēs paēst. Ir kur gali nueit pavalgyt. Es viņam tagad mēģinu iestāstīt. Aš jam bandau viską papasakot. A viņš smaida. O jis šypsosi. Un nekustās. Ir nejuda. Es domāju, labi, ok. Galvoju, nu gerai. Noņemšu segu, lai viņš saprot, ka viņam jāceļās un jāiet. Paimsiu tā anklodē, nuimsiu, kad es suprastu, ka viņam reikia stotis ir eit. Un tajā brīdī, kad es paņēmu no viņa virsagu. Ir kai aš paimu tā anklodē no jo. Un nedaudz
noņēmu nost. Ir truputi anklodē, truputēlē patraukiu. Tajā brīdī mani ietriecās stipra maitu smaka. Maitas. Mane labai stipriai pasiekė šitą dviesenos kvapas. Un lai viņš man nesmirdētu, lai es viņu neapvemtu, es uzmetu atpakaļ. Ir kad aš jau neapvemčiau, aš vien tą anglodį atgal užmečiau. Man bija slikti. Man buvo bloga. Fū. Es gribu būt priesteris. Aš gi noriu būt kunigu. Es gribu svētais. Aš noriu būt šventuoju. A man tik daudz lietas kaitina manā dzīvē. O mane tiek daug dalykų nervuoja gyvenime. Trukdo. Pats galvenais smirdoņu. O pagrindinis tai šita smarve. Un tai brīdī? Ir tai akimirka? Es saprotu, ko es darīšu. Supratau, ką darysiu. Es mūdīgi noraušu sagu. Aš tiesiog patrauksiu tą anklodę. Un aiziešu tālāk. Un lai izaizdėt smaka. Ir taip atsitrauksiu truputėlį, kad atitraukus anglodį, kad visa ta dviesienos kvapas taip smarvė išsisklaidytų. Un es tā arī gribēju daryt. Ir taip norėjau daryt. Es piegāju ļoti ātri. Atėjau labai, priejau labai greitai. Sagu. Patraukiu tą anglodį. Un paliku. Ir taip ir sustoju. Viņam nebija kāju. Jis neturėjo koju. Viņam jau kājas bija nopūšas. Jam rankas buvo iki alkūnės nopūvusios. Rokas jau bija nopūšas, tikai palikšu kauli cinguļi. Ir tokie kauli tiesiog stīrojo. Viņam nebija ar ko aiziet. Jis neturėjo su ko nueit. Ne ar ko pabarot sevi. Nekai pavalgyt. Viņa vārds bija Juans. Jo vardas buvo Juanas. Es gribēju vemt. Aš norėjau vemt. Bet viņš skatījās. Bet jisai žiūrėjo. Un smaidīja. Ir jisai šipsojas. Viena no māsām mani vēroja. Viena iš sesių stebėjo mane. Un pienāca klāt. Ir prie arčiau. Un teica. Ir pasakė. Andrej. Andriu. Ja tu nevari. Jeigu tu negali. Tad ej projām. Eik iš čia. Dari kaut ko citu. Dari kažką kitą. Bet tikai neliec viņam justies. Bet neliesk jam jaustis. Ka viņš ir kļuvis par apgrūtinājumu. Kad jis tapo tavu apsunkinimu. Ne, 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 ne. Sakau, ne, ne, ne. Es nezināju, ko darīt. Aš nežinau, ką daryt. Kāju nav, jēla, gaļa. Gaļas gabali. Koju nėra, mėsos gabalai stīro. Kaut kas ir nokrituši jau grūtā. Kažkas biški nukritė ten toj lovoj. Mās saka, Andrej, aiznes viņu uz dušas stāvpo. Man sēsa sako, Andrej, nunešķi į dušos patalpa. Un tad es atkal nesaprau, ko man viņam pieskaties, jo man liekas, ka viņš viss ir jēls. Ir aš nežinau net, kur jį paliest, pakelt, nes jisai visas subirės. Un stāvēja kādu brīdi. Es taip stoviu akimirką. Un sāku raudāt. Sāku raudāt. Ir pradēju verkt. Un domāju. Ir galvoju. Tā. Galvoju. Kaut kā pasmuko. Kaip nors tīlēji, gražiai. Vajadzētu aiztīties. Reiktu iš čia dingt. Nopirkt biļeti uz Latviju un braukt mājās. Nusipirkt biļeti atgal į Latviju ir greit grįžt namo. Es jau gandrīz biju izdomājis. Aš jau buvau sugalvojęs. Kādā veidā es aiztīšos tūlīt. Kaip aš nepastebėtas dingsiu iš ten. Tikai problēma, ka es nezinu, kur mani pārējie strādā visi. Nežinau, kur mano kita komandos dalis dirba, darbojas. To visu pārtrauc atkal šī nelaimīgā māsa. Laimīgā māsa. Šita visa mano minties eiga nutraukė tą nelaimingą sesę. Nu, gerai, nelaimingą. Viņa teica, ko tu stāvi? Sako, ko tu stovi? Es saku. Sakau. Es nezinu, kā paņemt. Aš nežinau, kaip jį panešt. Viņš saka, tas tik vienkārši. Saka, tai paprasta. Viņš saka, tu ņemais dibeni, es paņemšu aiz pleciem. Saka, tu imk už pakaļo, aš paņemšu už pečių. Un viņi paņemais pleciem. Taigi aš į tā užpakaļo, un tā mēs viņu divi tā aiznesām uz dušas telpu. Ir mēs jau taip nunešam į dušo kabiną? Nu ne jau uz jūsu dušo telpu. Bet čia ne jūsu dušo kabina. Tas ir vienkārši betona telpa. Tai yra tiesiog betoninė patalpa. Liela telpa. Didžiulė patalpa. Ar trīs betonu sienām. Su trim betoninėm sienom. Un viena bija ar plēvi, kas bija no koridoru puses. Ir viena pusė buvo su tokia plėve, kuri buvo no koridoriaus pusės. Un pagrīdu iet platmasa trubas. Ir tiesiog eina plasmasinės. Šlangas, ar ko ir numazgāt. Ir tiesiog šlangos, su kuriam galima plaut.
Viņa ienāca vīriešu dušā, nolikām Huanu zemes. Jiem vīru tā dušā, padējām tā Huana ant žemes. Un viņa izgāja. Ir un išie. Huans smaida. O Huanas šypsos. Es ataisu krānu. Paleidžu vandenim. Stāv bišķi tālāk no viņa. Taip toliau truputėlį no jo stovi. Un lai ūdeni. Ir pilu vandenį ant jo. Taip. Manas acis ir pilnas ašaru. Mano akis pilnos ašaru. Cik man bija liels kauns. Kaip man buvo gėda. Kas nevar, es gribu mīlēt Dievu. Aš noriu mīlēti Dievą. Gribu mīlēt cilvēkus. Noriu mīlēti žmonės. Bet es nevaru pieskarties. Bet aš negaliu prisiliesti. Es nespēju pieskarties. Aš nesugebu prisiliesti. Es nespēju nomazgāt. Aš nesugebu jo nuplaut. Es neko nevaru izdarīt. Aš nieko negaliu padaryt. Un tajā brīdī, kad es lēju šlangu. Ir to metu, kai aš tā šlanga taip laistu. Tur ienāca viens Vietnamas priesteris. Ieina toks vietnamiečių kunigas. Kurš pats savām rokām atnes tādu pašu līdzīgu, bet tikai gados vecāku. Tik tai jisai atneša irgi tokį patį žmogelį, tik tai vienas rankose. Ir šalia manęs paguldo ant žemės. Un čia redz, kad es neko nevaru izdaryt, jo man visas acis ir pilnas, slapjas. Ir jis mato, kad aš nieko negaliu padaryti ir mano akis pilnos vandens. Un šūsit uz pleca. Ir jis tai per petį man patapšnoja. Un sako, paskaties uz pretējo sienu. Sako, pasižiūrėk į priešingą sieną. Un uz pretējas sienas. Ir priešingoj sienai. Mati Terese. Motina Terese. No Kalkutas. Iš Kalkutas. Bija uzrakstījis uz lapas A4 formātā. Ant A4 formāta lapa buvo parašus. Un tur bija rakstīts. Ir tam buvo parašīta. Angliski. Anglu kalba. Neskaties uz viņu kā cilvēku. Nežiūrėk jį kaip į žmogų. Viss, ko tu viņā redzi. Viskas, ką tu jame matai. Kristus, kas cieš. Kristus, kuris kenčia. Un ilgojas tavas mīlestības. Ir ilgisi tavo meilės. Es vēlreiz pagriezos. Dar kartą pasižiūrėjau. Un pārliecinājos, ka tas, ko rakstīs Māte Terese kādai no savām māsām. Ir įsitikinau, ka tai, ka Māte Terese rašė kažkurai iš savo sesių. Tas ir pateikts arī man. Tai yra pasakyta man. Tajā brīdī. Tā akimirka. Es nometos ceļos. Tiesiog ant kelių suklupau. Viss manī salūza. Ir viskas manī sulūžo. Viss mans priekšēts par cilvēkiem. Visas mano mąstymas apie žmones. Es nometos ar tādu mīlestību. Su tokia meile. Es nesapratu, kāpēc tā gaļa mazgājot daudz miesas gabala atkrīt jau, dalās nost. Aš nesapratau, kodėl plaunant tā žmogu tiek miesos gabalu tiesiog krenta no jo. Es centos pielikt atpakaļ. Aš bandžu atkal pridėt kažkaip. Ja. Un tā es viņu nomazgāju. Nu, aš viņu nuploviu. Paņēmu pats uz rokām. Pats paņēmu ant ranku. Aiznesu uz gultu. Nunešu į lovą. Māsa jau bija nomainījusi visu gultas segu, visu nomainījusi. Sese buvo to metu pakeitus, ten paklodė, anklodė, pagaliu. Un nākošais, kas man bija jāizdara, jāattārpo. Ir sekantis, ką turėjau padaryti. Jāizdala kara tarpi. Tai ištraukti tas žaizdus pūlius tikriausiai. Un išvalyti žaizdas. Tas nozīmē, ka man ir skalpels. Tai reiškia, aš turiu skalpelį. Ka visa tā daļa, kas jau no ķermeņa jau ir sadalīsies, man viegli jānoņem nost. Tai reiškia, visas tos daļas, kurios šiek tiek atitrūko jau no kūno, aš turiu jas nupjaut. Un pēc tam ar spirtotu koku irbulīt, jāizvalk ārā visi tārpi. Ir tada su kažkokiu pincetu ištraukti tos visus likučius, kas yra. Ja es atstāšu šo tārpu, nes jeigu aš paliksiu šies žaizdas. Šajā diennaktī savairos vēl vismas tik pat daudz. Tai jam per naktį, ta prasme, dar daugiau ta vieta atsiskirs. Kirmelės galbūt, sako Rūta, nežinau. Jis to žodžio nenaudoja. Super. Atārpoju. Žodžiu, sutvarkiau. Iemasēju reļu. Išmasažavau, ten kažko ištepiau. Pabaroju. Pamaitinau. Tas nebija viegli. Nebuvo lengva. Jo viņš neēda. Jis nevalgė. Viņš nevarēja ēst. Jis negalėjo valgyti. Tāpēc, ka bada periodā. Nes bado periodu. Viņam bija atmirs rīšanas moments. Norīt. Tas rījimo momentas, pazīk, kažkaip buvo refleksas. Un tad es bāzu rīsus iekšā dziļāk, lai viņš tur... Tik ieškiršau tā šaukšta, taip giliau, kad tiesiog nukristu. Un jie ūdeni. Ir vandenį pildu. Bet tas nav par to. Bet pasakumas ne apie tai. Trešā diena. Trečia diena. Es pārkāpu likumu. Aš nusižengiau. Nedrīkst pieķerties cilvēkiem. Negalima prisirišti prie žmogaus.
Tas nozīmē, es nedrīkst visu laiku rūpēties par vieniem tiem pašiem. Reiškias, aš negaliu rūpintis to pačiu žmogum visu laiku. A es? O aš? Speciāli. Speciāli. No rīta. Iš rīta? Agrāk. Anksčiau? Lai nedod Dievs. Kad nedod Dieve. Kāds būs paņēmis Juanu. Kad kas nors nebūtu paēmis Juanu. Un tā es visus trīs rītus, pirmais man bija vienmēr Juans. Taip, visus trīs rītus, pirmas pas mani nebuvo Juana šitas. Viss izmainījās trešā dienas rītā. Viskas pasikeitė trečios dienos rītā. Tā, kad es viņu nomazgāju, atārpoju, pabaroju. Kai jį nuploviu, ten išvaliau žaizdas, pamaitinau. Viņš ar šo rokas činguli, ne jau roka, roka nav, tikai kauls līdz pusē. Jisai su šita ranka, nu, rankos nėra, čia tik kaulas, jis rodo man. Un kaut ko saka savo valodā, ko es nesuprantu. Kažkā sako savo kalbā, ko aš nesuprantu. Es domāju. Aš galvojau. Jo es sapratu, ka viņš grib ūdeni. Kad jis nori vandens. Un es teicu, okei, okay, okei. Okay. Ir jisai man kažkā sako, okei. Un pa koridoru prom uz otru galu. Ir aš greitai į koridorių kitą galą. Paņem krūzu ūdeni. Paņemu stiklinę vandens. Un atnesu atpakaļ. Ir atnešu atgal. Pacēlu viņu galvu. Pakēlu jo galvu. Lai viņiem iedot ūdeni. Kad jisai atsigertu. Un viņš nedzēra. Ir jisai negēra. Es vēlreiz pacēlu viņu galvu. Es vēl pakēlu jo galvu. Lai viņu iedot viņam ūdeni. Kad jam jis atsigertu. Viņš nedzēra. O jis negēra. Tajā brīdī pienāca kādu no masām. Tā akimirka prieina viena iš sesu. Un teica, Andrei. Sako, Andriu. Liec mieru. Palikī ramībī. Viņš ir aizgājis. Es išie. Es saku, nē. Saku, nē. Es tikko viņu nomazgāju, pabaroju. Aš kā tik jau nuploviu, pamaitinau. Un es sapratu, ka viņš grib ūdeni. Ir jis norėjo vandens. Viņš teica, nē, viņš negribēja ūdeni. Sako, jisai nenorėjo vandens. Viņš gribēja, lai tu viņu pavadi uz mūžību. Jis norėjo, kad tu palidētum jiem žinībē. Tas bija nozīmē, ka man vajadzēja apsēties viņu gultā un ielikt viņu savā kleipī un nedaudz piespiest. Ir tai reiškia, kad aš tiesiog turėjau atsisėst šalia jį ir jį apkabint ir taip stipriau palaikyti savo glėbį. Jo viņš sajūta šos brīnišķīgo brīdi. Nes jisai pajuto šią nuostabią akimirką. Jo māte Terēza Indijā nes motina Terēza Indijā ir izveidojusi speciālu laukumu šādiem mirējiem. Yra speciali vieta šitiems mirštantiem žmonėm. Kuri baidās nomirt. Kurie bijo nomirt. Tad vienmēr ir kāds blakus. Todėl visą laiką nor šalia. Kas viņus pavada uz debesīm. Kas jos palīdi į dangu. Un es atkal raudāju. Ir aš vēl verkiu. Es teicu, Dievs. Dieve. Kāpēc tu esi tik tieši? Kodėl tu esi toks tiesmukas? Tu man tikko atvēri acis. Tu man kā tik atvēri akis. Dziedināji no manas ožas. Išgīdi mani šitų smarves. Es beidzot ieraugu tevi cilvēkos. Aš pagaliau tave pamačiau žmoguje. Cilvēkos, kas cieš. Žmonės, kurie kenčia. Cilvēkos, kas kropļi. Žmonės, kurie nėra galbūt cilvēki, kas nevienam nav vajadzīgi. Žmonėse, kurie yra niekam nereikalingi. Un tu man viņu atņem. Ir tu man... Tu viņu man atņēmi. Ir tu iš manęs jį atėmi. Tā Dievs rīkojas. Taip Dievas elgies. Tā Dievs mums turpina mācīt. Taip Dievas mums mokina. Tā viņš mums turpina iedvesmot. Taip jis mums įkvėpia. Un likt saprast. Ir reikia suprast. Ka mīlestība. Kad meilė. Nav sajūsma. Nėra jausmas. Mīlestība nav tīksminašanās. Tīksminašanās. Meilė nėra pasakymas. Mīlestība. Meilė. Ir nomiršana. Meilė yra mirtis, numirimas. Atteikties no sevis. Atsisakyti savęs. Pārstāt būt pašam. Nustoti būti pačiam. Amen. Amen. Amen.